Ogres vēstures un mākslas muzeja direktore Evija Smiltniece atlūgumu tomēr neiesniegs. Viņa vēlas redzēt muzeja tīkla reorganizācijas gaitu, ko plāno īstenot Ogres novada mērs Egils Helmanis. Tomēr viens muzeja darbinieks atlūgumu iesniegs, vēl daži domā par savu nākotni šajā iestādē. Vairāk Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Strīds, kas sākās starp Ogres muzeju un mēru Egilu Helmani par sankcionētā Krievijas miljonāra Piotra Avena porcelāna izstādes atcelšanu muzeja telpās, muzejā uzskata, ka tiek ierobežota darbinieku brīvība un demokrātija. Īpaši, ka jebkurš ieraksts muzeja mājaslapā ir jāsaskaņo ar Ogres pašvaldību. Lai arī izskanējas, ka Ogres direktori vēlas pamest amatu, viņa tagad tomēr cīnīsies par muzeju, turpinot darbu un vērtējot Helmaņu solīto muzeja reorganizācijas plānu. Apšanājoties ar kolēģiem, tomēr esmu nolēmis darbu muzejā nepamest. Nu, viens no iemesliem ir arī sāktais process uz reorganizācijas virzienā, un es ceru panākt iespējami labāku risinājumu gan Ogres vēstures mākslas muzejiem, gan citiem Ogres novada muzejiem. Ogres mērs norāda, ka reorganizācija būs iespējams paredzot arī apvienošanu. Jā, reorganizācija ir kaut kāda maiņa, ir vairāk novada sanākuši kopā un ir nepieciešams veidot vienu kopēju novadu un vienu skatījumu uz muzejiem, vienu kopēju tīklu, kādā veidā tiek vadīta šī muzeja darbība novadā. Tostarp par pašu skandālu, gan par Avena izstādi, gan par to, ka muzeja darbinieki draud aiziet no darba, Helmanis nesatraucas. Tie ir darba pienākumi, kas ir jāveic, un ja cilvēks nu, netiek galās saviem darba pienākumiem, viņš izvēlās iet projām. Tā ir viņa brīva izvēle. Muzejā darbu atstās sabiedrisko attiecību speciālisti. Viņa atlūgumu iesniegšot rīt. Šis viss, kas ir noticis kopš 1. Februāra, diemžēl, ir psiholoģiskais spiediens. Un mūsuprāt par mūsu drosmīgo nē Piotra Avena izstādes iecerēji ir pašvaldības izrēķināšanās muzeju reorganizācijas aizsegā. Par darba pamešanu domā vēl vairāki muzeja darbinieki. Tikmēr Latvijas muzeja biedrība šodien Latvijas muzeja padomē prezentē priekšlikumus muzeja likuma grozījumiem, kas muzejiem paredzētu lielāku autonomiju. Priekšlikumi konceptuāli atbalstīti virzīšanai tālāk kultūras ministrijā. Mūsu priekšlikumi paredz to, ka mēs vēlētos skaidrāk nodefinēt pamēkās zonas, kurās nav īsti skaidrs, kādas ir muzeju gan pienākumi, gan arī tiesības attiecībā uz to dibinātājiem arī skaitā pašvaldībām. Tikmēr pašā Ogres muzejā vēl cer, ka spēs rast kopsaucē ar pašvaldību un ka muzeja tīkla reorganizācija tomēr viesīs pozitīvas pārmaiņas. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.